tās nosaukums šoks alfā, tad abaši sāku slikuma. Labajā pusē Madrī Vigo un Iksu, labajā pusē Šerī Maliku, plus mīnus 1500 kājaki. Otrā pusē, cenāru spārā, vai cenāru mīnus 1500 kājaki. Ja kāds ļoti bagās cilvēks atbrauks ar Bugatti Veyron un tā izdomās ar šitiem pacīnīties, viņam nekas nesanāks. Absolūti nekas nesanāks. Jā, bet auto ir iespaidīgi. Labā pusē braucējis Latvijā laikam par 4 vai 5 reizēm ir reizākos atzinies gadi pirmoreiz šogad Latviju apmeklēt. Jā, interesanti tas ir paskatījos. Amerikas Senatās valstīs ir vairāk kā 200 dažādas klases viņiem. Ārprātīgs skaits. Nu, nav nekāds brīnums, ka arī šādi faktiski Amerikā radīti auto ir atrastušies arī Eiropā. Nu, domāju, drosnis, jauda, power, yeah! Labajā pusē dalībniekam pagājušajā gadā vēl bija tikai 17 gadu. Tagad es šogad esmu vēl retāk, tad es palicu. Jā, ja dalībnieki ir jauni, jūs man šeit labajā brautojušies šeit nolūgu. Nu, zinu, pagājušajā gadā, tad es esmu vēl. Starts jau nav novēlots, jo kvalifikācijā nav svarīgi, kā tu startē. Nu, vienalga tagad.